Abolim ir mūzikas spēks. Nu, ja atceramies, tad viens vīrs savu laiku atrāvās ar ābolu papīri un izdomāja fizikas likumus, kurus mēs izmantojam vēl līdz šai baltai dienai. Tad runā, ka kāds cits vīrs, esot apsēdies zem ābeles, arī dzen atrāvies ar ābolu pa pakausi un sācis runāt angļu valodā, tā tīri, skaidri angļu valodā, lai gan līdz tam nav mācējis pateikt pat dažus vārdus. Es tagad stāvu zem ābeles un domāju, ja man viss šitas blāķis uzkritīs uz galvas, interesanti, es atkal no zināšu pilnīgi perfekti visus satiksmes noteikumus no galvas, jeb nē, jo man tāpat kā jums visiem, protams, ir slinkums paņemt to grāmatiņu un ik pa brīdim atkārtot. Nu, nav jau tā, kā tur viss baigi radikāli mainās, bet patiesībā, nu, ja būtu godīgi mēs visi, tad droši vien daudz ko no tā mēs esam vai nu piemirsuši, vai arī kaut ko uzzināt no sākuma. Tas viss ir ļoti labi, tāpēc es domāju, ka nu, vai nu tie āboli mums palīdzēs vai nē, bet ar noteikumiem jādraudzējās un arī ievērot viņus vajadzētu, jo ja mēs visi ievērosim vienotus noteikumus, tad mēs visi arī dzīvosim bez stresa un uztraukumiem. Nebūs par ko uztraukties. Savukārt tagad arī nav par ko uztraukties, jo nu sākās īknedēļas raidījums autodroms, kurā mēs runāsim kā jau vienmēr par daudz un dažādām interesantām lietām, noderīgām lietām. Tāpēc palieciet kopā ar mums, gaidīsim tos ābolus. Grozies tu cilvēki, kā tu gribi, rudens būs. Un ja būs rudens, tad tas nozīmē, ka būs arī ziema. Kāda? Vēls viņš zina. Un arī šis cilvēks noteikti nezin, kāda būs ziema, toties viņš zina, ar kādām riepām mēs varēsim braukt šoziem. Gundars Lieknē, Interkāra Latvijā, riepu segmentā, pārdošanas vadītājs. Tā varētu teikt. Nedaudz par riepām zinu. Tā mēs arī sākam, un tieši viņam mēs sākam uzdot jautājumus. Pirmkārt jau droši vien, kur mēs esam, kur ir tik daudz riepu? Jā, mēs esam Interkāras riepu noliktavā. Riepas šogad mums ir sanākušas tiešām gana daudz. Nu, droši var teikt, ka miljons riepu noteikti ir noliktavās kopā. Un ir gan vieglās riepas, gan kravas, gan agro. Vai jums ir gan manam Bugatti Veyron, gan arī, teiksim, nu visiem pārējiem, vai tikai man, vai kā jums te ir asortimentu? Nu, ir tā, ka Interkārs pēc būtības piedāvā preci gan saviem sadarbības partneriem servisiem, gan caur Interkārs internetveikalu IC24 rieps var iegādāties jebkurš pircējs jebkurā vietā. Kā tas pēdējos gadus parāda, modē pēdējā laikā ir cena. Jo visas izmaksas mums kāpi, un diemžēl mēs vairāk un vairāk sākam pievērst uzmanību cenai. Tāpēc arī mēs kā Interkārs tam pievēršam uzmanību, un mūsu piedāvājums sākās no budžeta klases riepām un ir līdz pat prēmium segmentam. Kas ir budžeta riepa? Kas ir nebudžeta riepa, kas ir wow riepa, kā viņas var atšķirt? Mūsu internet veikalā ir nodalīts aprakstā, nu, kur ir, kas ir, teiksim, šis ražotājs, no kurienes tās riepas ir nākušas un kāpēc. Jo skaidrs, ka ja lielie ražotāji, nezinu, kā Michelins, Hankooks, piemēram, viņiem visiem ir savi apakšbrendi. Mm-hmm. Ir tātad top klase. Un tad ir arī solīšu uz leju. Jā, ir tā saucamās šīs te ķīnas riepas. Jā. Par ķīnas riepām arī var daudz un dažādi un plaši runāt, bet kā to parāda testu rezultāti, ķīnas riepa ir savs atsevišķs segments. Mm-hmm. Nu, viņu lik kopā, ka ķīnas riepa ir tik laba, ka var aizstāt visu. Nu, laikam nebūtu īsti korekti. Kā tad es pie tām riepām varu tikt? Kādi ir mani iespējamie ceļi? Ir, nu, noteikti tiem, kam patīk visu darīt attālināti. Uh-huh. Vienkāršākais ir ieiet ic24.lv internetveikalā, uh-huh, ierakstīt savu izmēru, salikt sev vēlamos filtrus un izvēlēties vienu no variantiem.
piemēram, gribu melnas smukas, ja, filtri. Nu, var mēģināt arī ar šo, būs drusciņ ilgāk. Vienkārši vairāk, plašāk izvēle. Platums, augstums, diametrs. Mm-hmm. Un izvēlēties riepas tipu. Ziemas, vasaras, vissezonas. Mm-hmm. Ierakstot šos te primāros parametrus, noteikti kaut kāds rezultāts jau parādīsies. Ja nav drošības, ja gribas konsultāciju, ja gribas vēl kaut kādu papildus informāciju, tad noteikti ir variants doties uz tuvāko Interkars filiālu, mm-hmm. aprunāties ar pārdevēju, aprunāties ar konsultantu, nonākt pie kopsaucēju. Un tad to es varu saņemt mājās, pie jums, un vai nu savā izvēlētajā servisā? Pilnīgi droši. Pilnīgi droši, un nedomāju, ka būs kāda aizķeršanās. Skaidrs, cik ilgā laikā tas viss notiek? Ja jūs aiziesiet uz filiālu pie Interkars, Visticamāk, es iešu mājās jau riepām. Visticamāk, ka tās riepas tur patās aiz sienas stāvēs. Jā. Ja mēs skatāmies piegādes no centrālās noliktavas, nu tad es gribētu teikt, ka nākošā diena tas ir pilnīgi droši. Mm-hmm. Nu, skaidrs tā tad ir vienkārši jāgrib, jāsaņemās un jāizdara. Un to laikam nevajadzētu atlikt uz novembra sākumu. Latvijas rudens un ziemas sākums ir neparedzama vienība. Un par to pārsteigt vienmēr ir visi. Mm-hmm. Tāpatās arī mēs to jūtam ar visām noslodzēm, piegādēm, izvēlēm un cilvēku, teiksim, tā teikt, to vēlmi tagad un šodien un tūlīt, jo man ir jābrauc. Tam, kas sāk birtās lapas, nu vismaz tajā brīdī sāk par to domāt. Ai, nedosim uz mūsu rēķinu nopelnīt bleķiniekiem IC24.lv un lieta darīt, un viss ir elementāri. Un pat ja esam baigslinkē, nekur jāiet nav. Jā, tieši tā, kuriers atvedīs un noliks pie durvīm. Tā arī daram, vai ne? Šodien runāsim par lietu, kas skar visus, kaļķekmens šīs dienas tēma un kā ar to cīnīties. Jā, tieši tā, ka kaļķekmens ir tas, ar ko mums jāskarās ikdienā mazgājot gan automašīnu, gan citas lietas, jo ūdens satur tomēr šīs kaļķekmeni kā tādu. Labi zinām, kas notiek ūdenim nožūstot uz virsmas, jo īpaši uz melnas virsmas mēs ļoti labi redzam šīs pilas, kas izžūšas. Viss tās kontūras, un tā ir, kā saka, tāda nebeidzama cīņa, un ļoti maz līdzekļi, kas palīdz arī ar to cīnīties. Tad šobrīd jūsu uzmanībai ir produkts no Tony, speciāli tieši tam paredzēts virsmu tīrīšanai no kaļķekmeņa. Šis produkts ir paredzēts pilnībā uz visām virsmām, tai skaitā arī uz stikla. Lai gan lietojot uz stikla, būs šis produkts nedaudz jāatšķaida ar ūdeni, attiecībā 1:10 vai pat līdz 1:50, jo diezgan koncentrēts, bet uz visām pārējām virsmām, plasmas, virsbūve un visas citas, produkts ir gatavs lietošanai. Tad ir šāds puslitrīgs iepakojums, kas ir ļoti ērti nopērkams reiz ar trigrīti, ja ir nepieciešams vairāk servisiem, profiņiem un tā tālāk. Droši 4-litrīgais kanniņa būs piemērot tieši jums. Lūk, tad lietošana ļoti vienkārša, viss, kas ir vajadzīgs, pats produkts un mikrošķiedras drāniņa. Šo produktu var uzklāt gan pa taisno uz virsmas vai arī vienkārši samitrināt pašu drāniņu. Kā jūs teicu, produkts ir pietiekami koncentrēts, viņš arī strādāt tikai no tā, ka viņš vienkārši iesūcināts ir pašā tajā dvielītī. Arī tie cilvēki, kas baidās mazgāt savu automašīnu pie mājas pagalmā, kur zin, ka nomazgājot mašīnu, jā, viņa varbūt būs tīra, bet no tā cietā ūdens, kas nāk no akas vai no dīķa vai kā savādāk, viņa būs visi tajos pleķos, kas ir to kaļķekmeni, un, kā saka, pat noslaukot, tāpat var redzēt, ka tas viss ir tāds izsmērēts un nav smuki. Tad šis produkts ir tas, ko noteikti var lietot pēc tam, un tas iedrošinātu noteikti liela daļa auto mīļus, kā saka, arī mašīnu mazgāt pie sevis mājās, nevis tikai braukt uz auto mazgātojiem. Jāatcerās to, ka tomēr tas kaļķekmens ir diezgan ciets produkts. Pats esmu saskārējies ar interesantā situācijā, kad liekas, ka mašīna nomazgāta šeit pat pie darba, tas tika darīts.
Un viņi nebija noslaucīti tā mašīna, tās pilītes bija kaut kur palikušas un pēc savas pieejas, man likās, kas tad tur es paņemšu līdz pulējamo mašīnu, es līdz sākšu pulēt un es to kaļķekmeni dabūšu no. Par manu lielu pārsteigumu bija tā, ka tieši tur, kur tas kaļķekmenis tur bija, viņš tā pulējamā pastapat, viņa nespēja noņemt nost, bet viņš pulē blakus virsmu tur, kur viņa nebija. Principā es vat šādā te gadījumā var pat sabojāt šo te virsmu, līdz ar to ir jābūt drošam tieši tam auto pulēšanam tādām lietām, ka tas kaļķekmeņa viņa tur nav. Līdz ar to šis produkts ir faktiski neatņemama sastāvdaļa tam visam. Nu, jāatcerās ir tas, ka, ja ir tās lielas virsmas, ir jātīra daudz virsmu. Viennozīmīgi būtu jāparūpējās, lai šādi tie mikrodvielīši ir vairāk skaitā, jo nu, tīrot to virsmu, protams, mēs to kaļķekmeni, kā saka, likvidējam, un jebkurā gadījumā tas dvielīts kļūst netīrs. Un ik pa laikam viņu nomainot, mēs nodrošinām to, ka tā virsma slauko tīru, viņa arī būs tīra, nevis vienkārši atkal kaut kādu netīru un pārstumti uz citu virsmu. Jā, un interesanti ir šo produktu pārbaudīt arī mājas apstākļos, pieņemsim tās pašas dušas kabīnes, kā zinām, viņas ir briesmīgas pēc kāda laika paliek un ir visādi līdzekļi, it kā kas tīra, bet ne līdz galam. Principā šis produkts ar noteikti ir tā vērts, lai pamēģinātu savas dušas kabīnes, arī citas stikla virsmas notīrīt, jo klasiski universālie tīrījamie līdzekļi, nu, faktiski viņiem nav prioritāte tīrīt tieši šo te, nu, to, nu, to kaļķekmeni nos. Bet šis ir tieši vienīgi un tam paredzēts, lai to virsmu notīrīt no šī te kaļķekmenis. Nu jā, nu tad pašā procesā arī instrukcijā rakstīts vispirms nemesties virsū visam objektam, bet pamēģināt uz nelielu stūrīšu. Kā tas notiek, saprast to procesu. Tad, cik grūti to būs tīrīt, ja virsme ļoti nu, aizaugusi, tad noteikti vienā reizē mums nesanāks to notīrīt. Daram vienkārši atkārtojam to pašu darbību otru reizi, un visdrīzāk ar divām reizēm mēs būsim virsmu notīrījuši absolūti tīru. Šoreiz kaut kā tuvāk rudenim sagribējās parunāties par dažāda veida špricēm. Turklāt nav ko niekoties ar vienu, uzreiz turbo šprice un miers. Jā, tāpat jau viss medikaments kaut ko jauc kopā. Nu, tad vienā tas, vienā šitas. Edgar Zaķis, šodien viņš mums būs galvenais anesteziologs ar daudz dažādām špricēm. un pats viņš tādu sev tādu mazāk paņēt. Man pietiks. Tev pietiks. Man normāli tā. Kaut kas līdzīgs tāpat kā superlīmē, pa ko mēs te iepriekš stāstījām. Tikai šeit viņš ir tāds nopietnāks tas pasākums jau. Nu, epoksīdi, kā mēs zinām, arī paši pa sevi jau ir tādi nu, sveķveidīgs jā, izstrādājums. Tātad nu, te var arī kaut ko aizpildīt. Nu, tāds nopietnāks jau pasākums, jā, un attiecīgi, nu, jā, un arī tas izpildījums, protams, jā, ir tāds, nu, tas, kas divkomponenti, jā, tātad ir, tāpēc tā šprica mums ir vajadzīga, jo savādāk, nu, tur bišķi lielāk ķēpa, tad sanāk, šādi ļoti ērti. Šajā reizē varbūt konkrēti par šo te, kas ir caurspīdīgais. Maziņais, jā. Epoksīts, jā. Nu, arī lielais ir tas pats. Ā. Vienkārši, nu, tas galvenais jaunums ir tas, ka mums šobrīd ir arī mazāk. Ir arī. Perfekt, jo parasti šitik daudz ret, kad izdotās izlietot. Tieši tāpēc, jā, par to es arī gribēju tā kā pastāstīt, kad šobrīd ir pieejami šādi te maziņi. Simpātiski, nu, tādam nelielam remontiņam. Nu, varētu teikt, varbūt ne gluži vienai reizē, bet, nu, katrā ziņā. Nu, ne diviem gadiem, jā, vai... Vienam mužam pietiks. jā, nu, kadrās, parasti jau tie remonti ir kādi, nu, viņi, tā lieta kaut kad saplīst, mums vajag steidzam salabot, mēs skrienam uz veikalu, pērkam, nu, parasti tur ir, nu, šādi, te kā tev, jā, izmēri, tad mēs to lietu salabojam,
nometam to epoksīdu kaut kur atvilknē un pa viņu aizmirstam, nu nezinu. Gadus daudz. Ar citu caurspīdīgi abu komponenti, tas nozīmē to, ka šis ir izmantojams kaut kādās redzamās vietās, kur jā, tev nevajag, lai tur būtu kaut kāds zaļš vai zils vai sarkans. Tas viņš ir bezkrāsains, jā, tas ir tas viens no plusiem, otrs pluss ir tas, kad ir tātad ļoti ātri cietē, tātad ir jāizlieto tas maisījums, tad mēs izspiežam viņu ārā, ja. Tas maisījums ir jāizlieto minūtes laikā. Un ciets jau viņš pēc 8 minūtēm. Oho, parasti jau epoksīdi ir slaveni ar to, ka diezgan ilgi jāpagaida. Nu jā, parasti tur tā pilnai satietēšanai tur vajag kaut kādu diennakti un tā apmēram, ja, bet šis atšķirās ar to, jā, kad ir nu, ļoti ātri darbīgs. Un tā kā arī ātri arī jāizlieto, ja? Tā kā nevar atkal tur, tāpat kā superlīmē, tad nevar gurķoties, nevar tur vilkt garumā laiku, ja, un domāt, kā es tagad ko līmēšu, tam visam jābūt skaidram, visam sagatavotam, zeķēm virsū savienojam gatavs. Un tātad šīs te līmes, nu, vai viņas būtu caurspīdīgas vai arī mazāk caurspīdīgas, viņām ir divas funkcijas. Sastiprināt kaut ko jā. Un aizpildīt kaut ko. Un aizpildīt, jā. Tā ir divi varianti, jā. Vai nu tur ir ropas, vai nu tur ir nolūzes kaut kas, mēs dabonam atpakaļ ar ļoti lielu stiprību. Ar tātad, nu, atradarbīgas, jā. Vēl kas man patīk šim te jaunajam iepakojumam, personīgi arī esmu saskāries ar to, nu tas, ka viņam nāk līdz tās jaucamās lāpstiņas, tas ir visām. Jā. Ir iekšā, jā, tas ir ļoti ērti, un tad mums nav jāmeklē kaut kāds tur, nezinu, kociņš, kurš parasti mājās nav. Vai nokarot, tā žēl parasti, jā. Nu tā kaut kā ir šis te jaucamā lāpstiņa, un tad šeit šim vēl līdz nāk tāds jaucamais trauciņš, tāds maziņš, tāds. Tāda kā lai pasaka tādu vannīti, kurā sajauc. Ja tu to esi darījis, tas rezultāts, ka tu sajauc kopā, tad tas ir tāds diezgan biess. Jā. Tas nav jā. Tekoši, tu viņu vari aizsmērēt. Jā, jā. Viņš ir tāds nu, tā kā sveķi, tāds jā, tā kā medus varētu teikt, tā, tāda konsistence. Jā, un nu jā, līdz ar to, jā, nu arī tas strauciņš līdz nāk, kas nāk, tas tā ļoti ērti, jo parasti arī ir tad, nu, kur tad tur burciņš vāciņā vai kur, jā, tad šeit tas viss par to visi padomāts, atrisināts un ļoti ērti lietojams, fiks forši. Un manuprāt, šādā izpildījumā visi baigi ērti, tas, ka nevajag domāt par kaut kādām proporcijām. Jā. Viņš tik, cik viņš iespiež, tik arī vajag, nospied vienu un te iznāk jā, divas desiņas. Un spiežās ārā uzreiz pa abiem, tad vienmērīgi un līdz ar to, jā, tur nav jādomā par to jaučam. Tur viena tā. Daļa tās, tā, trīs, šitas. Tieši tā, te viss būs jau gatavs, tik atliek samaisīt rūpīgi un ātri izlietot. Tikko mēs abi divi ar šo kungu esam izstaigājuši atkal kārtējo reizi jau visas deviņas pakaunas, kājas, lupatās, ka viņš knapu var nostāvēt. Bet, nu, ja jau mēs te esam un esam mēs tausos, tad mēs parunāsim mazliet par rūsu, jo kas tad, nu, var būt labāks par rūsu? Vai ne? Vismaz tiem, kas cīnās ar viņu. Raivis Augstnis, protams, krouna. Eiropa, Kron pasaule, Kron visums vadītājs un tā, nu. Pieteic labi, jā. Apmēram 96 tūkstoši mūsu skatītāji ir uzrakstījuši vēstuli ar jautājumu, ka Krons, jā, tas ir labi, bet ir, piemēram, tāda situācija. Jā. Ir nodauzīta no mašīnas durvīm nost krāsi. Nu, kāpēc viņi tur ir nodauzīta, tas ir cits stāsts, bet tur ir bleķis. Bleķis rūsē, nu, loģiski viņi tā dara. Uzpūš ar baloniņu kronu virsū, paiet kaut kāds laiks, nu, piemēram, mēneši, atkal rūsē. Nu, šī nav tā pareizā vieta, tas pareizais pielietojums kronam. Krons nav paredzēts, tiksim tā, pulētai, lakotai virsmai vai arī šim te pulētam metālam, kuram nav pores vai adhēzija. Ja? Šajā gadījumā, ja mēs runājam pa virsbūvu, kur ir bijusi krāsa un lak, tad tur ir, nu, principā, vai nu tas jāpiekrāso, saucamo touch-up, ja? Vai nu kaut kāds cietveidīgs materiāls jātais, kas necels, teiksim, neļaus tai sālī tur ielīst iekšā. Šeit kronam nav kur pieķerties.
Viņš palīdzēs, bet tad ir diezgan visu laiku jāpūš. Nu, tad ik pa mēnesim bišķi jāuzpūš. Jā, tieši tā. Tad tādā veidā jā, mēs varam tad palīdzēt kaut ko. Bet krons ir radīts tam, lai apakšs metāls, viss šeit, teiksim, alumīnijas neoksidēs un tomlīdzīgi. Un slēgtajās telpās, kas ir durvis, sliekšņi, ja, ka tur ka tas mitrums veidojas kondensāts, ka viņš palienas tā mitrumu un tur to mitrumu uz sevīm neļauj tam tik klāt pie metāla. Ja. Manuprāt, pat YouTube bija viena tāda superīga Balkrievu laikam konkurenta veidots video, kur viņš lāps bija apstrādājis. Ja, un kaut kur piesējis ceļu malā pie kaut kāda stabiņa vai kaut ko. Jā. Tur nav atkēzījis, viņam nav pors, tas nav tas metāls, kas ir krauns paredzēts automašīnas apakšai un slēgtajām detaļām. Un tur viņš arī strādā. Tur viņš arī strādā. Viņam nevajag strādāt, exactly. Viņš nestrādā. Tieši viņš tā. Jau nav, viņš jau nav. Ne, nu, viņš ir ļoti universāls produkts, ja, ka mēs daudziem klientiem iesakam apstrādāt gan ārā grillus, gan zāles pļāvē mašīnas uz ziemu, ka jūs ieziemojat. Ja. Gan slēdzenis, jo krauns ir kā lubrikants, un viņš nesasalst. Ja? Viņš paliek mazāk aktīvs, biezāks, bet viņš nekad nesasalst. Bet nu, droši vien, ka, piemēram, atslēgā nevajag iepūst iekšā pus to pudelu. Nē, tu pilīdz pāris piču, mazs pūtēniņš un pilnīgi pietiek. Labi, vai hokejisti var apstrādāt slidas, tā teikt? Hokejistiem mums ir viens cits produkts, kur viņi arī pērk un veiksmīgi lieto. Viņiem ļoti patīk, tas ir bioodors, kas iznīcina baktēriju formas, kad sasvīdušas. Ja, tad à, un tad, tad smakovis parādās. Smaržo pēc maipuķītē. Jā, un tad bioodors iznīcina to baktēriju. Par Tas to, mēs, vairāk par to mēs arī parunāsim jūs, hokejisti. jā, jā. Labi, ne, tur jau ne tikai hokejisti, tur jau droši vien arī kērlingisti un jā, visi pārējie. Visi smakovici, visiem, kuriem ir... Visiem. jā, nu es nezinu, es neesmu hokejisti, bet kedās es regulāri iepūšu. Tieši tā baktērija, jā. Vai ne? Jā, jā. Labi, atgriežoties pie rūsas. Jā. Rūsa, viņa ir brūna, viņa dzīvo automobīļos. Viņa dzīvo automobīļos un viņa izplatās strauji. Viņa, jā, tur ar demogrāfiju visi kārtībā. Klausies, jautājums vēl ir šāds te. Nu, cilvēkiem tagad varbūt tās ne visiem ir šausmīgi daudz naudas. Nu, ir jau, bet nu, mazāk. Mums ir būt, jā, protams. Ko darīt, ja pagājušajā gadā apstrādi veikti, bet šogad nu, pilnai apstrādi Nu, tā kā bišķi, tā kā, nu... Nu, noteikti izdariet apakšu apstrādi kā minimums, ja? Jo mēs spējam palīdzēt tikai vienīgi tad, ja jūs ievērājat šo te cikliskumu katru gadu apakšu kā minimums, ja? Jo krauns sev izstrādā, atgrūžot mitrumu, sāli un preclīdz kaisāmos materiāls. Tāds ir viņa uzdevums, tam viņš ir paredzēts. Nav jēgas uztaisīt vienreiz krauna apstrādi, ja? Un pēc tam gaidīt no viņas brīnumu. Un pēc septiņu gadu teikt, jo, kā dimens arūs? Jā, krauns nestrādā, ja? Ko mēs arī redzam, kā citi super konkurenti to veiksmīgi izmanto. Ja? Katru gadu, ja jūs to dariet, ir fenomenāli rezultāti ja, šim procesam, jo viņš uz laiku ir molekulāri aktīvs, viņš rūs ir piesūcināta krauna. Nu, nepatīk tas vārds apturēt rūs nav iespējams, bet palēlināt viņas attīstību līdz minimumam, ja, to mēs reāli daram, ja jūs darat katru gadu to. Viendiena mazmeitiņa pienāk pie manis un saka, opi, es padzēros no šīs plasmasas pudeles, kur man tagad likt depozītu? Gudrs bērns, redzi, maziņš, bet jau zin, ka tas ir depozīts un ka to nevajag mest kur pagadās, bet nodot. Nu, to taču mēs tagad ceram, zinām visi. Taču tādu sajūtu, ka lielākā daļa vai nu peldās naudā un viņiem šīs te depozīta izmaksas nav vajadzīgas, vai arī tā arī neko nav dzirdējuši par iespējām tukšās plasmas pudeles kaut kur nodot. Jo pilnas ceļmalas tikko uzpūš vēši ir nu, gan ar pudelēm, gan maisiņiem, gan sazina vēl ko. Un ticiet man, neviens meža dzīvnieks uz meža malu šīs te lietas atnesis nav. Tātad mēs, autobraucēji, to visu esam izmetuši pa auto logu. Labojamies! Labojamies arī visi tie, kas šoreiz neskapēc neskatījās mūs, jo pēc nedēļas, pēc septiņām dienām atkal šeit pat RTV kanālā būs raidījums Autodroms. Un gribiet jūs vai nē, mums jāsatiekās, jo mums taču tas visiem kopā jānoskatās. Lai jauka skaista saulaina šī nedēļa un neaizmirstiet iegriezties arī pie mums sociālajos tīklos vai www.autodroms.lv, kas ir mūsu elektroniskā mājvieta. Tiekamies!
pēc 7 dienām, pēc vienas nedēļas. Čau!